vietā tu un vairs nebija. Esiet sveiki. Trīs. Mūsu būs tik daudz, ka mums būs vajadzīga nu tikai gaismas pils. Neviena cita pils vairs nevarēs mūs uzņemt. Kāds Dievs ir kā pils, tikai tu un vairs neviens. Balta, balta zvaigzne Gribu patiešām pateikt paldies Borisam un Minārai Tetereviem un viņu komandai, ka viņi dod šo iespēju dot otram cilvēkam to labāko, kas mums ir. Благодаря вам я знаю счастливых людей. Я сам бываю счастлив. Tieši Latvijai ticis. Viscilākais debesu jums, jo savu viskaistāko zemi Dievs ir dāvājis mums. Я очень рад, что мне выпала такая честь наградить нашим орденом, а вот так он выглядит, кто еще не видел, прекрасного человека, и поздравить ее, и приколоть. Arī es gribu noliekt savu sirmo papliko galvu Borisa un Ināras priekšā par viņu darbu. Я хочу поздравить и сказать спасибо индивидуально и группово следующую. Paldies jums! Посмотрите, какие замечательные люди!